io tenho uma enquadra à mão. Runailla odi shurbu turbu, vetne miekanne zināja, mīļā laima gan zināja, vetne vienam nesacīja. Runailla odi shurbu turbu, vetne miekanne zināja, mīļā laima gan zināja, vetne vienam, vetne vienam, vetne vienam nesacīja. Dansodama laime dzēra, laime dzēra, laime dzēra, no sidraba biķerīša, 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 tās meitiņas godiņā, ko ļaut viņi nicināja. Runā ļaudis šurbu durbu, bet neniekam nezināja, mīļā laima gan zināja, bet nevienam nesacīja. Runā ļaudis šurbu durbu, bet neniekam nezināja, mīļā laima gan zināja, bet nevienam, bet nevienam, bet nevienam nesacīja. Būv kompānijas konto būve piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Saimas deputāte un Eiropas lietu komisijas priekšsēdētāja Zanda Kalniņa Lukaševica. Sveiciens visām, visiem un visur, te Jānis Šepkēvits, studijā raidījumā ar dziesmu par dzīvi. Jā, tik tiešām esmu uzaicinājis viešņu Zandu Kalniņu Lukaševicu, Saimas Eiropas lietu komisijas vadītāju. Labvakar. Labvakar. Latviešu politiķe, sieviete, netik bieži šāds lutinājums ir vienkāršiem vēlētājiem, jo pārsvarā tie ir lielākā vai mazākā ambīciju ietvarā esošie politiķi, bet ar vairs vīķis piemēru, acīm redzot arī sievietēm, šī lieta ir pa kaulam, pa zobam, un arī jāsaka, par jums informācija nav bijusi tik daudz, ka man tik tiešām interesēja, ko šobrīd dara sieviete, jauna sieviete Latvijas politiskajā katlā. Tas noteikti ir izaicinājums, pirmkārt jau būt jaunam pienācējam politikā, jo es esmu šeit 3 gadus. Pat vienlaikus tieši zināšanas, profesionālā zināšanas izglītība, kas ir pirms tam, dod iespēju līdzvērtīgi konkurēt un strādāt, dažreiz pat labāk, par tiem daudz ilgus gadus sēdējušajiem kolēģiem. 3 gadi esat sajūtusi, ka vara ir savu veidu narkotika, kā man ir teikuši daudzi politiķi, un turklāt tā ir tāda narkotika, kuru politiķi ir pirkuši no vēlētājiem par vēlētāju naudu. Nē, drīzāk man aizraušanās ir darbs un izdarīt to, ko ir pirmā brīdī grūtāk. Vai tas ir kādreiz nostāties, teiksim, Vācijas parlamenta Bundestāga Eiropas lietu komisijas priekšā un izstāstīt, kādēļ, teiksim, no Eiropas naudas Latvijai vajag vairāk, kā rezultātā Vācijai būs mazāk, vai vest sarunu ar Eiropas padomas priekšsēdētāju Rompuju stāstot par Latvijas interesēm, vai arī, teiksim, esot Ukrainā un stāstot par to pieredzi, ko mēs varam nodot. Mm-hmm. Tas ir tāds sevis izaicināšana un izdarīšana vairāk, nekā būtu viegli un vienkārši. Kādā valodā jūs to izklāst viņiem? Vācijā, Ukrainā, Briselē? Man ir bijis tā lieliskā iespēja pabeigt Jelgavas Spīdola skolas gimnāziju, kur bez manas pirmās svešvalodas vācvalodas klāt nāca arī angļu valoda, arī pamata franču valodā, un vēl 6 gadus ir mācīta arī latīņu valoda. Nu, un krievu valoda ir mums riņķi un apkārtni, es piedaru pie tās paudzes, kur joprojām prot krievu valodu. Tad tulki jums ir pieejami, bet jūs tos vienkārši neizmantojat? Neizmantojat, ne. Nav vajadzības? Ne. Ok. Nu, tas skaistais jautājums, ko droši vien arī klausītājs pirms grib zināt, kāpēc esat šeit. Ko esat darījis dzimtenes un valsts labā? 3 gadi strādājot Eiropas lietu komisijā, strādājot tautsaimniecības komisijā, ir ļoti dinamiski bijuši. Mēs lūkojamies uz to, kas ir Eiropas lietu komisija. Latvija ir viena no valstīm, kur parlaments ļoti stingri uzrauga un vada pat valdības darbu Eiropas lietās. Ja mēs apstiprinām katru un ikvienu valdības un valsts viedokli pirms tā saucamajām ministru padomēm. Piemēram, brauc ārlietu ministrs uz Briseli
pārstāvēt Latvijas intereses ārpolitikā, tā skaitā šobrīd aktuālajā Ukrainas jautājumā. Pirms tam viņš šo jautājumu prezentēja Eiropas lietu komisijā, mēs to apstiprinām. Mm-hmm. Tāpat tās arī ir ļoti daudz darba tautsaimniecības komisijā, kur vēl vakar bija smaga saimes sēde un es esmu ziņotājs likumam par valstu uzņēmumu pārvaldību. Tā ir milzīga cīņa virzīt uz priekšu likumu, kas liks valstu uzņēmumus pārvaldīt caurspīdīgāk, labāk, kontrolētāk, tā, ka vairāk naudas nonāk budžetā, nevis paliek kaut kur pa vidam. Un tas prasa ļoti liels pūles to likumu pat aizdabūt līdz plenārsēdē. Mm-hmm. 100 cilvēki, un ik pēc 4 gadiem tie visi nomainās, vai jūs varat pateikt pēc jūsu vērojumiem, kādas būtu tās trīs raksturīgākās īpašības, kas ir, nu, vajadzīgas un absolūti nepieciešamas, lai būtu deputāts? Man liekas, ka mums ir ļoti dažādi deputāti. Un ir deputāti, kas arī visus 3 un 4 gadus tā klusi nosēž un pat nereiz neuzkāp tribīnē. Bet iespējams, ka partijām noder arī kolēģi. Termiņi. Nu, ir, mēs nevaram noliekt, un visi iedzīvoja to zin, būtu muļķīgi to noliekt. Ir kolēģi, kas ļoti šauri specializējas kādā jomā, un ir kolēģi, kas virza un vada darbu. Un bet, lai būtu labs politiķis, es domāju, ir jābūt aizrautībai un vēlmei izdarīt vairāk, kā ir viegli izdarīt 8 stundās. Tas noteikti nav darbs tikai 8 stundām, 5 dienām. Un tas ir arī spēja runāt un pārliecināt. Jo no vienas puses ir jābūt sagatavotiem profesionāliem argumentiem, un pēc tam ir jāspēj komunicēt ar pārējiem kolēģiem un pārliecināt. Jo jebkuram lēmumam vajag vismaz 51 balsi. Mm-hmm. Un tas nozīmē, ka ir jāatrod tas veids, kā pārliecināt gan savas partijas kolēģus, gan arī citu partiju kolēģus par kādiem kompromisiem. Un ir brīži, kad ir jāiet pilnās paraus priekšu ar kādu jautājumu un ar spēku tas jāvirs, un ir brīži, kad ir jāprot pakāpties atpakaļ un piekrist kādiem kompromisiem vai piedāvāt kompromisus. Tad tas formulēja tās trīs īpašības trijos vienkāršos vārdos. Neatlaidība, dziļas zināšanas, un interese par valsts labklājību un spēju izvērtēt lēmumus pret sabiedrības vairākumu interesēm. Mm. Jā, bet arī ģeniāliem cilvēkiem, pat politiķiem un pat prezidentiem ir cilvēciskas vājības, kuras ļoti viņiem piestāv, un tās pat varbūt padara viņus krāsainākus, un to viņi varbūt iet arī vēsturēs. Atceros, ka Džimijs Kārters, kur arī tajā nu, PSRS un ASV augstā kara gaisotnē, kad bija slepena informācija, kas pēc tam nāca gaismā, ka viņš mierīgi ķīmiskajā tīrītavā esot nodevu žaketi, kuras kabatā atradās zīmīt ar atomu ieroču palaišanas kodi. Ja? Vienkārši tā sirsnīga izklaidība. Noteikti, un katrs politiķis arī ir cilvēks. Mēs dažreiz ieraugam vājības, dažreiz neieraugam, bet personības jau veido un arī vada valsts. Ja mēs visi būtu pelēki, tas būtu garlaicīgi. Jūs arī bijāt Valdes Atlerā, to līdzgaitnieci, ja? Viņš arī varēja žaketi nodot ar Latvijas kodu vai kaut kādu slēpenu valsts noslēpumu? Es domāju, ka nē, bet viņš varēja ieiet ļoti dziļā intelektuālā diskusijā ar citu valstu vadītājiem un vienlaiks varēja absolūti aizrauties sarunā kādā Latvijas lauka mazpilsētas tirdziņā par vietējo zemveņu kvalitāti. Jūs redzat, jums aiz muguras metra attālumā ir bungu komplekts, kuru arī viņš ir apguvis un arī šādā pašā raidījumā viņš nenocietās un paņēma vālītes ja, un vienkārši piesēdās un atcerējās savas gaitas medicīnas akadēmijā tieši kā muzikants. Jums arī mūzika ir kaut kad tā bijusi jau asinīs, ka tā jums kaut kad ļoti uzrunā par kaut ko atgādiem. Es esmu gājis muzikas skolā mācījusies klavieres, bet tas bija tas laiks, kad varbūt vēl tik ļoti neaizrāvos. Bet daudz vairāk jau manas sajūtu par mūziku, par kultūru noteikti ir veidojusi mana mamma, kurā vadīja Majora kultūras centru ilgus gadus. Un bieži vien esot pie viņas darbā un daudz laika tur pavadot, man bija iespēja iepazīt izcils cilvēkus. Tā skaitā, aha, kurus? Tā skaitā tobrīd tika izveidots un darbojās Raimonda Robiško džeza klubs, kur kopš tā brīža saksofons absolūti ir mans viens no favorītiem muzikā un līdz ar to arī džez. Mm-hmm. Bet tieši tāpat tās arī
pie mammas bija iespēja satikt savulaik gan Imantu Ziedoni, un varbūt tad vēl kā mazai knīpā. Ko Imants Ziedoni spēlēja? Sēdēt un vērot. Viņš nespēlēja, bet tas ir arī stāsts par izcilām personībām. Viņš spēlēja uz cilvēku prātiem, uz cilvēku kailajiem nerviem. Absolūti. Mm-hmm. Raimonds Raubiško, tik tiešām izcils saksofonists, un maz mēs esam radiostacijās viņu tagad kaut kad atskaņojuši, un šis ir absolūti lielisks moments, lai paklausītos kaut ko no viņa spēlētā saksofonu, kuru mazā Zanda dzirdēja, kur kultūras namā, kur tas bija? Majora kultūras centrs. Jā, kad saksofons bija lielāks par Zandu. Kompānijas konto būve piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Saimas deputāte un Eiropas lietu komisijas priekšsēdētāja Zanda Kalniņa Lukaševica. Ir tāds labs stāsts par vienu no Francijas prezidentiem, kurš kādreiz izsauc premjeru un jautāja viņam, nu kā tad izskatās mūsu Francijas nākotne? Un tad viņš teica, nu domas dalās. Mans frizieris un kafēnīca īpašnieks un māsits tie uzskata, ka nu, no krīzes mums neizbēgt. Savukārt šoferis, zobārs un maiznītes šefs tie atkal cieši tic, ka mūsu ekonomika pacelsies. Jūs arī izmantojat šādus lakmusa papīriņus, lai uzzinātu, kas notiek valstī? Pavisam noteikti. Un viena no labākajiem brīžiem manā darbā ir, kad ir iespēja ilgākai un dziļākai sarunai, vai tas būtu ar Raunas jauniešiem, vai tas būtu ar Smiltenes pensionāru biedrību, vai tas būtu ar Cēsu lauksaimniekiem. Un tas ir brīdis patiešām, kā ir kā lakmusa papīrs un kas vienmēr ir kā atskaites punkts, jau esot Saimā, jau diskutējot par konkrētiem likumiem un izšķiroties, kas tieši šodien, kas šonedēļ būs tās prioritātes, pie kā strādāt. Mm. Jūs jūtat, ka vēlētāji būtībā neinteresē, kā tos dzīves apstākļus uzlabot, jo tāpēc viņš algo jūs un jums par to ir jādomā un politiķim algu maksā vēlētājs, šis gan lauku cilvēks, gan pilsētas cilvēks, gan žurnālists, un to politiķis faktiski nedrīkst aizmirst. Pavisam noteikti. Cilvēku interesē viņa ikdiena, tas, lai var viegli, ja vieglāk nekā pavisam lielās grūtībās,
veidot savu dzīvi, lai var atbalstīt savu ģimeni. Savukārt, jebkurš iedzīvotājs ir mans darba devējs. Mm-hmm. Būtībā jebkura saruna ar iedzīvotāju ir mana darba intervija. Mm-hmm. Nu, pēdējais jūs tāds darbs, kad Latvija var secināt, ka jā, par mani rūpējas deputāte Kalniņa Lukaševica. Mēs pēdējais darbs ir noteikti vēl šodien pie jauniešiem, bet es domāju, tas, kas varētu būt interesanti, ir mana šonadējas vizīte Ukrainas parlamentā, kur mēs bijām ar kolēģiem otrdien un trešdien. Un tiekoties ar Ukrainas gan deputātiem, gan ministrijas pārstāvjiem bija ļoti dziļas sarunas par situāciju Ukrainā, par to, ko pieprasa viņa iedzīvotāji, un par to, ko mūsu it kā mazā Latvija var kādu padomu un pieredzi nodot Ukrainai. Bet, lai iekļūtu šai parlamentā un sāktu šo sarunu, bija pavisam īpašs piedzīvojums vai pieredze. Mēs brīdī, kad tojāmies Ukrainas parlamentām, tur bija todien pēkšņi un negaidot sapulcējies atkal liels cilvēku skaits. Daudz no viņiem ģērbušies tādās aizsarga formās, gluži kā armijas cilvēki, ar burtiski lielām tādām bozēm un koka milnām rokās. Tā kā viduslaikos, jā, pili ieņemot. Jā. Un vēl vajadzēja tās darba mucas, jā, kuras varētu liet virsū. Un viņi tobrīd taču stāvēja, lai pieprasītu, ka, lai Ukrainas parlamentārieši turpina darbu šajā vasarā, jo valstī ir krīze, un viņi nedrīkst doties vasaras pārtraukumā. Nu, loģiski būtu. Un tā, kad mēs devāmies, nu, protams, redzēt kunga uzvalkos dāmas lietušos kostīmos, mūsu pirmā brīdī noturēja par vai Ukrainas deputātiem vai viņiem pietuvinātiem cilvēkiem. Mm-hmm. Un krievvalodā sāka teikt, ka vai jūs redzat, kā dzīvo tauta, tautai ir ļoti grūti, ko jūs darat, ko jūs iedomājaties. Tad mēs teicām, jā, bet mēs esam no Latvijas. Mēs nākam pie jūs deputātiem pārunāt, kā varam palīdzēt. Kāda bija viņu? Un tajā brīdī atskanēja, viņi ir no Latvijas, viņi ir no Latvijas. Kaut kur atskanēja aplausi un burtiski pavērās ceļš, gluži kā tādā sarkanajā jūrā. Ejiet un māciet mūsu deputātiem strādāt. Un tas ir absolūts tāds brīdis, kad tu esi lepni par savu valsti, jo milzīgajā Ukrainā vārds Latvija atver durvis un ir kā tāds absolūti pozitīvais piemērs. Respekts pret mums, jā? Respekts un īstenībā dziļa, dziļa apbrīna un mīlestība. Jā, mūsu brīvības pieredze ir viņiem varbūt kā tāds labs paraugs un tieksme, ko vajadzētu atdarināt. Mūsu brīvības pieredze, mūsu spēja valsti, ja arī ne ideāli, tomēr salīdzinoši daudz labāk pārvaldīt, kā tas ir darīts Ukrainā. Šobrīd viņi ļoti novērtē mūsu aktīvo atbalstu Ukrainai, jo viņas šajā krīzē un attiecībās ar Krieviju. Mums tika stāstīts, ka arī Saeimas Eiropas lietu komisijas paziņojums, ko mēs pieņēmām naktī pēc tam, kad tur bija daudz cilvēku nogalināti, un pēc tam vēlreiz, kad bija Ukrainas krīze ar Krīmu, mēs viņu uzreiz tulkojām angļu un krievu valodā un sūtījām Ukrainas parlamentam un NVO. Un šis paziņojums esot arī lasīts Maidanā no lielās skatuves. Mm. Mēs to nezinājām, mums izstāstīja to cilvēku tur uz vietas. Un tiešām Latvijas vārds tādēļ tur ir ļoti labi pazīstams un zināms. Bet es domāju, šī Ukrainas situācija un brīdis, kad redzi cilvēkus ar koka, milnām un bozēm pie parlamenta, lai piespies deputātus strādāt, ir absolūts tāds modinātais vans arī mums. Atcerēties, ka nedrīkst nevienu brīdi atslāpt, domājot par savas valsts drošību, jo Krievi ir arī mums blakus. Un vienlaikus arī deputātiem strādāt tā, lai nevienu brīdi nebūtu jābūt cilvēkiem ar ieročiem rokās, iesprostot deputātus iekšā parlamentā. Un arī vakardien bija ļoti interesants piemērs, kad mums bija jāizskata likums par valsts uzņēmumu pārvaldību. Un nu, nav jau tā, ka visi grib tagad pēkšņi ļoti caurspīdīgi valsts uzņēmumus pārvaldīt. Un vienlaikus šis likums ir kaut arī ar dažām netik populārām niansēm vajadzīgs, lai mēs varētu iestāties ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijā, kas ir vēl viens garants mūsu ekonomiskajai drošībai. Mm. Un tad saliekot šo situāciju Ukrainā, Krievijas kaimiņu mums blakus, ir jāsaka kolēģiem, ka saņemieties, pat ja tas prasa skaidrot iedzīvotājiem, kādēļ vajag tādu vai savādāku normu šai likumā. Mums ir jādara viss, lai nostiprinātu valsts drošību un arī valsts ekonomisko drošību, kas nozīmē iedzīvotājiem algas, darba vietas. Mm-hmm. Es pat stādos priekšā jaunas kustības vai partijas logo un emblēmā varētu būt nevis kaut kas moderns vairogs vai raķete vai lidmašīna, bet boze un milna, kas simbolizētu, ka visu laiku
neļautu mierīgi stagnēt galvenajam parlamentam, cilvēkiem, kuri var un ir atbildīgi par, par tautas labklājību un, un gaišo nākotni. Bet es gribētu, lai un cerēt, ka vismaz vairākumam deputātu šī boza un milna ir kaut kur dziļi iekšākā sirdsapziņa. Nu jā. Un tas ir tas iekšējais motīvs strādāt un darīt tā, lai nekad viņas nebūtu fiziski pie mūsu parlamenta. Domāju, ka Krievijas un Ukrainas kontekstā šajā kliedzošā konfliktā sakarā, domāju, ka Latvijas deputātiem un vispār cilvēkiem, kurus dzird un saklausa tālāk par, par Baltiju, viņu pienākums būtu tomēr pamodināt arī šo zombētā Krievu cilvēka info telpā nonākušā klausītāja sapratni, kurš ir mazliet arī apjutis, jo tas, kā Putins pletē un masē šo cilvēku, ja, viņam, viņam ir, ir, ir iespējas, ka viņš ir patriots, viņš cīnās par Krieviju, un es domāju, ka šis nu ir tas laiks, kad varbūt vajag atgādināt, ka lielās nācijas tomēr uzvedas kā bandīti, ja, un, un, un mazas nācijas dažkārt uzvedās kā prostitūtas. Mums noteikti nevajadzētu tā vispārināt lielās un mazās, tāpat kā ne latvieši un krievi tādā vispārīgā kontekstā, bet šinī gadījumā Putins uzvedās kā bandīts, kā, kā, kā iebrucējs. Es varu piekrist tiem salīdzinājumiem, ka viņš uzvedās kā, kā Hitlers un Staļins vienā personā, un tā ir absolūti nenormāla Eiropā esoša valsts vadītāja izturēšanās pret apkārt esošām valstīm. Un tas atkal mums visiem un visai Eiropai, visai pasaulē bija pārsteigums, ka kaut kas tāds ir iespējams 21. Gadsimta Eiropā. Jo visi bija noticējuši, ka pēc otrā pasaules kara valstu robežas ir fiksētas, karš ir beidzies, un mēs saprātīgi strādājam katras savas valsts iekšēnē savas tautas labklājībai. Bet šeit ir viens, kuram vienkārši vajag izplasties, acīm redzot, lai apmierinātu kādas savas imperialistiskās tieksmes un iedomas. Un tad arī šeit pamodās tādi viedokļi, ka Latvijā nevajag NATO armiju, un, un, un arī, ja nemaldos, tad jūs bijāt viena no tām, kas asi nosodīja vienu otru liela cilvēka izteikumus pret NATO, jā? Jūs par to, par to atceraties un par to nebaidaties vairāk? Atbildat par saviem vārdiem? Es absolūti atbildu par saviem vārdiem un nebaidos ne no lieliem, ne no maziem cilvēkiem. Un Latvijā ir vajadzīga NATO karavīru klātbūtne. Un šeit ir šobrīd amerikāņu karavīri, un tas ir viens no faktiem, ko es minēju arī esot Ukrainā, kādēļ mēs varam justies droši. Jo atšķirībā no Ukrainas, ja Latvijas robežai kaut tikai pietuvoties viena Krievijas karavīra vai zaļā cilvēciņa stāvs, un tikai puspēdu pārkāpt mūsu robežai, tajā brīdī tas būtu uzbrukums NATO. Tas nozīmē, tajā brīdī tas būtu uzbrukums Amerikai, Vācijai, Francijai, un tā reakcija būtu nekavējoša. Arī ņemot vērā, ka šobrīd ādažos ir 150 amerikāņu karavīri. Interesanti, ar dziesmu par dzīvi šķiet pirmoreiz. Mēs tūlīt dzirdēsim ukraiņu grupu Vopļi Vidopļasova, ja? Un tas ir pateicoties Zandai, viņa to ir atradusi, un, un dziesma Šedrik, ja? Tas ir tāpēc, ka bija šī nesenā vizīte vai vispār patīk šī grupa? Tas bija kontekstā ar šo vizīti un kontekstā ar visu šo situāciju Ukrainā, ka mēs sekojam no novembra kopš brīža, kad, kad, kad viņi atteicās parakstīt asociācijas līgumu, ir jāsaka, pat Twitterī sekojot Ukraiņu kontiem, lai, lai pēc iespējas ātrāk uzzinātu situāciju, ir sajūta, ka jau 70% ukrainiski var saprast. Un līdz ar to, protams, Ukraina ir tāda šī pusgada zīme un, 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 un skaņa.
приходить меленочка, зоря, зоря в небі сяла, святом до нас прибула. Прилетіли три янгули, взяв суса на небеса. Прилетіли три янгули, взяв суса на небеса. Чотири щедрі важка, прилетіла ластівочка, став у собі щебетати, господаря кликати. Прилетіли три якури, взяв суса на небеса. Прилетіли три якури, взяв суса на небеса. Видивити господарю, подивися на шару, там овечки покотились, а ягнята. Прилетіли три якури, взяв суса на небеса. Види, господарю, подивися на пожару, там овечки покотились, а ягнята народились. Būv kompānijas Konto Būve piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Saimas deputāte un Eiropas lietu komisijas priekšsēdētāja Zanda Kalniņa Lukaševica. Atceros viens no pirmajiem ļaunuma sējējiem Žirinovskis, kad ieradās tur Krimā, tad jau varēja jau paredzēt, ka labi tas nebeigsies. Un jūsuprāt, kas viņš ir tāds? Klauns vai būtībā Putina slēpto domu izteicējis? Vēstnesis? Ja viņš būtu tikai klauns, tas jau būtu tas labākais, bet izskatās, ka viņš ļoti apzināti saka to, ko viņš saka, un ja arī brīžam izteicieni ir absurdi, beigās Krievija rīkojas ļoti tuvu viņu tiem sapņiem un ilūzijām un vēlmēm. Jums nebūtu bailes kopā ar viņu uzstāties tādās atklātās pirmā kanāla televīzijas debatēs? Tas noteikti būtu izaicinājums, bet ja tas palīdzētu skaidrot situāciju, es būtu tam gatavs. Nu kā vispār baidaties? No nezinu, nāves? No izgāšanās, no neievēlēšanas? Es nebaidos no neievēlēšanas, jo man ir laba izglītība, un tas noteikti nav tāda pēdējā pietura. Bet vienlaikus es zinu, ka gribētu turpināt strādāt to darbu, ko es daru tagad. Un arī vadīt Eiropas lietu komisiju, ja būtu tāda iespēja, jo priekšā ir Saeimas prezidentūra. Mm-hmm. Un Latvijas prezidentūra Eiropas Savienībā un Saeimā tur būs ļoti daudz darbu. Bet no kā es baidos, noteikti no muļķīgām kļūdām, no kādreiz teigā varbūt kaut kādu nepārdomātām lietām, kam varbūt lielāks sekas. Bet tas prasa tādēļ pārdomāt, darīt to un būt rūpīgam pret savu darbu. Mm-hmm. Viena spēcīga sieviete kādreiz teica šādi. Paies gadi pirms partiju vadīs sieviete vai arī kļūs par premjeri. Bet nu, es nesagaidu, ka tas notiks manas dzīves laikā. To teica Margarita Tečere. Jūs varētu kādreiz kļūt par viņai līdzīgu sievieti? Premjeru ministri? Laiks rādīs. Mm-hmm. Ne, teiksim, jā, jūs nebaidat tas, kā jūs varat tikt sīstā, jo ministri nu krīt kā sviestmaizes, mēs zinām, un parasti ar seju uz leju? Tas noteikti nav patīkami. Un būtu labi, Latvijā būtu vairāk politiķi, kas ilgākus gadus spēj strādāt tā, lai viņiem ir pozitīvs novērtējums no sabiedrības. Ir daži piemēri, un ja mēs palūkojamies citās valstīs, tas ir iespējams. Savukārt, tieši arī man ienākšana politikā, liek man pie sevis atcerēties to teicienu, kad nekad nesaki nekad.
jo pirms es kļuvu par politiķi, es ilgus gadus biju ierēdnis un arī pēc tam kalpoju valsts prezidentam. Un tobrīd redzot no tādu tuvumu politiku, es teicu, ka es nekad nebūšu politiķis. Tādēļ es drošības pēc tagad par citiem amatiem vai citiem darbiem. Labāk piesardzīgi. Paklusēju un saprotu, ka iespējams ir viss ir iespējams un jābūt uzmanīgam ar saviem teicieniem. Par mūziku pajautāšu Māris Revalds, veselības centra 4 boss, iepriekšējām šajā raidījumā. Viņš teica, ka, un arī mēs abi secinājam, ka vienu stundu dienā klausīties mūziku, tas ir tas pats, kas samazinātu kroniskas sāpes par 21% un arī depresiju par 25%. Esat to pat izbaudījusi un pamanījusi? Jā, noteikti. Tas ir iespēja sakārtot domas daudz īsākā brīdī. Tas ir iespēja atpūsties. Un man noteikti, teiksim, tāda viena no mīļākajām nedēļas nogalēm gadā ir augusta pirmās nedēļas nogali, kad vienlaikus ir gan festivāls Laba daba, gan Siguldas operamūzikas svēta. Mm-hmm. Un pat žēl, ka viņi abi ir vienkops, bet mums ģimenē arī jau tagad ir biļets uz abiem no viņiem, jo Laba daba ar savu tādu rock, pop, alternatīvo mūziku, folku, es atvainojos, ir tas, kas mums ļoti patīk. Un vienlaikus Siguldas operamūzikas svēta, jau kā ir tā otra lieta, kas ļauj pilnīgi būt aizmirstās ikdienas dīvainības un darba dunu un savukārt tiešām saņemt ļoti lielu baudījumu. Jā, nu Dainis Kalns jau atkal zvanīja un tā kā esat gatavi uz Siguldas operu svētkiem, tur būs laikam trīs Karmenes, kuras tur cīnīsies par to un par ierakstu Guinnessa rekordu grāmatā, ka vienā izrādē būs viņas vairāk kā divas un par Labu dabu nezinu, bet zinu, ka tā pati Vopļa Vidopļasova, ja, kas būtībā arī ir tas, ko jūs nu pat teicāt, kur ir gan patriotiskā dziesma, gan punkroks, gan hardroks, gan metāls un elektronika. Visa mūzika, visa buķete ir katrā no festivāliem, kas tagad mūs te aplaimo. Jā, un man arī prieks, ka tie divi, kas man tiešām pēc muzikālās gaumas ļoti patīk, arī sakrīt, ka ir diezgan tuvu mūsu lauku mājai, tad ir iespējams arī uz abiem iespēt. Kur jums ir lauki? Skaistajā Līgatnes novadā. Aha, tur, kur arī Līgatnes takas un lāči, jā? Mazliet uz otru pusi, kur jau Līgatnes upas takas un meži. Un viņu mamma, lāču mamma, Velga bija, jā? daba, teiksim, daba dziedē, daba veldzē, jā, tā ir droši vien labākā sanatorija, nekā iet pie ārsta. To arī droši vien esat izbaudījis. Absolūti, īpaši agrā un saulainā vasaras rītā vienkārši ienirt kaut uz minūti vietējā mazajā pirts dīķītī un sajust tik daudz mundrumu un spēka. Mm-hmm. Nu, tādā dabas koncerta zālē, protams, to ir grūtāk secināt, bet, nezinu, operā vai slēgtā koncerta zālē var just akustiku, ienākot pat daudziem, varbūt pat tīkimiem un netik cilvēkiem. Jūs Saimā arī jūtat auru, kā tā staigā, kad ienāk, nezinu, nu, man nekas nav pret plineru, ja, bet nu, teiksim, varbūt tīkamāk, netīkamāk cilvēki, ja ienāk, jūs jūtat to auru kopējot? Tas darbs ir tāds, kas liek strādāt ar visiem. Tad, un, teiksim, ir īpaši vadot komisiju, ir jāspēj novadīt viņu tā, lai deputāti nesaplēšās un nesakaujās beigās un spēt sabalansēt tos viedokļus. Teiksim, par grūtiem jautājumiem un dažreiz, kad par nacionāliem un ar ārpolitikas saistītiem jautājumiem, pie vienas labās pusē sēž Nacionālās apvienības pārstāvis, kreisā pusē Saskaņas centra pārstāvis, un vēl gadās tā, ka tas ir starptautiski kolēģi priekšā, tad ir tas izaicinājums neskatoties uz sajūtām sabalansēt un izvest to sēdi vai sarunu tā, lai joprojām mēs esam inteliģenta, gudra un moderna valsts, kas spēj pieņemt saprātīgas lēmumus. Tajā Saimā un vispār jūsu ikdienas darbā, uz ko jūs vairāk paļaujaties? Pati uz sevi vai uz saviem līdzbiedriem vai vairāk uz sievietēm vai uz vīriešiem? Es darbā
nešķirojas sievietes un vīriešus. Un man šķiet, ka tā saucamā līdztiesības ir tieši tajā, ka tu to nedali. Līdz ar to šeit ir mani kolēģi, uz kuriem es varu profesionāli paļauties. Bet viens nevar saimā neko izdarīt. Un tādēļ ir svarīgi paļauties uz saviem kolēģiem, paļauties uz palīgu, ka viņš atnesīs kaut vai vienkārši izdrukātu papīru, bet tas būs īstais. Paļauties uz saviem kolēģiem juristiem, ka tur būs korekti juridiski risinājumi, un paļauties uz kolēģu kādiem viedokļiem un atbalstu svarīgā brīdī, savukārt pie likuma vai normām, kur ir mana ekspertīze un ko es virzu. Mm-hmm. Nu, paklausīsimies tagad tīri sieviešu ansambli, vokālu ansambli, Latvian Voices, jūs atkal izvēli dziesmiņu Lietus. Labāk, lai bez tā mēs tagad varētu iztikt īpaši, ka beidzot atkal būšot siltums un karstums. Bet Latvian Voices, viena no jūsu tādām pārliecinātām izvēlēm, ja? Jā, tas ir viens no mūsu mīļākajiem diskiem braucot mašīnā. Un kur kopā ar meitu, tad mēs viņu klausamies, un šī varbūt ir mana mīļākā dziesma, meitai labāk patīk Dindaru Dandaru, bet šis disks ir absolūti mūsu favorīts. Kompānijas Konto Būve piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Saimas deputāte un Eiropas lietu komisijas priekšsēdētāja Zanda Kalniņa Lukaševica. Ja mēs pieņemam, ka katra sieviete sastāvēs no trīs daļām, tad viena būtu dvēsele, otra būtu miesa, un tas trešais būtu apģērbs. Jūs cik ilgi pavadāt pie spoguļa un pie skāpja? Maz. Pieņemot lēmumu, atbildību. Es tiešām pavadu laiku maz. Man dažreiz ģimenei smējās, ka es esmu raķeta šai ziņā. Viss skaidrs jau ir neatvarot skāpja, ja? Nu, tas varētu prasīt visilgākā, kad minūtes trīs kavēšanās pie tiem pakaramajiem no rīta, ko šodien, un mēģinot uzskaitīt visu to darba kārtību, kas ir priekšā, jo dienā tik daudz kas notiek, un dažreiz vakarā vēl ir pasākumi, kur ir pienākums iet pie kāda vēstnieka uz vakariņām. Bet tad, kad tas ir izdarīts, tad ārā no mājas var tikt ātri. Mm-hmm.
Sofija Lorēna kādreiz izteicās, ka nu, par savu skaistumu un savām brīnišķīgajām acīm, ka tās nekad nebūtu bijušas tik skaistas, ja tās nebūtu ļoti daudz raudājušas. Jūs arī esat izfiltrējušas caur savām acīm pietiekami daudz šādu asaru. Jā, noteikti, asaras ir bijušas, un es varu kādreiz arī sirsnīgi iejusties kādā skaistā filmā, bet nav vienlaikus arī es varu nodzīvot mēnešus bez liekiem kreņķiem. Man drīzāk aizpastina kādas skaistas lietas, bet noteikti nav asaras par sīkumiem. Mm-hmm. Jūs teicāt par filmām, kāda ir jūsu mīļākie aktieri, režisori? Tas ir grūts jautājums. Man patīk drīzāk sajūtas un tā brīža noskaņojums, nevis lai izdalītu kādu vienu favorītu. Nu, vai politikā nav daudz labu aktieru, potenciālu filmas varoņu? Es nemā nemaz tik daudz nav. Ja cilvēki ir diezgan vienkārši un dažreiz liekas, ka varētu labāk savākties. Mm-hmm. Nu, atceros, Disneys teica, ka viņam ar aktieriem ir viegli, viņam kāds nepatīk, viņš to izdzēš, bet politikā turšiņ, ka ja ir kāds tāds Žirinovska tips, tādu neizdzēsīs, ja tas ir ievēlēts uz 4 gadiem, 4 gadi šī filma jāskatās. Tas interesantais ir, ka bieži vien tieši šāds radikāls un pārliecīgs pilkts cilvēks arī vieglāk ievēl. Jā, viņš uzvelk spilgtu žaketi, iekrīt acīs, uzcienā ar banāniem cilvēkus, kaut ko populistiski vēl nosola. Dažreiz pasaka pāris pilnīgi trakus teikumus, kļūst populārs un iegūst iespēju tad atkal kādu laiku trakulības runāt. Mm-hmm. Jo, protams, politikā viena no tām lietām ir atpazīstamība. Un atpazīstamība daudz vairāk sniedz dažreiz traki populistiski paziņojumi kā reāls darbs. Ja kādam vēl ir šaubas par pēdējo vēlēšanu nozīmi reklāmā medijos, tad vienkārši vajag atcerēties vārdu un uzvārdu. Iveta Grigula. Viss skaidrs tur. Jā, uz katras sienas čups laukos. Tas bija interesanti. Un rezultāts 1-0. Tagad sports, tagad ir futbols. Un izdodas pasakot jums arī līdzi? Jā. Varbūt ne tā kā kaislīgam līdzutējam un skatītājiem, bet noteikti pasakoju līdzi, arī lūkoju paskatīties kopā ar ģimeni. Un tīpaši, kad ir savukārt komunikācija ar Eiropas kolēģiem, tas ir vienkārši obligāti jāzina. Arī par to runājat, jā? Par futbolu? Arī par to runājam, bija interesanti. Šobrīd ir Grieķijas prezidentūra un bija konference, Eiropas lietu komisija priekšādātāja konference, kur mums bija jāizstāv Latvijas pozīciju. Un grieķu kolēģis bija šaucismīgi īdzīgs un neatsaucīgs un negribēja sākotnēji uzklausīt mūsu priekšlikumus un nācās ļoti cīnīties. Un pēc tam sapratu, ak tieniņ, tā ka šķiet vakar vai aizvakar Grieķija ir zaudējusi vienu spēli un tādēļ, acīm redzot, kolēģis ir tik sliktā noskaņojumā. Tādēļ dažreiz arī politiķi ir cilvēki un tad ir jāsaprot, kad ir jāuzmundrina, ka gan jau nākamā spēlē veiksies un tad var panākt arī kādu vajadzīgu rezultātu ar politikā. Jā, bet viņas valsts sportisti atteicās no lielajām prēmijām par labu izlases bāzes izveidošanai un futbola struktūras izveidošanai. Grieķu futbolisti ar šādu te paraugu nāca klajā. Lieliski. Grieķi arī noteikti ir ļoti grūtā situācijā ekonomiski, līdzīgi kā mums bija 2009-2010. Gadā ar milzīgu bezdarbu. Mm-hmm. Un es domāju, tā bija tāda solidaritāte ar sabiedrību, jo vienlaiks droši vien arī būtu grūti tās lielās prēmijas paturēt un aizbraukt atpūsties. Futbolā ir viss, kas politikā un filmās. Tur arī krīt, ir pārgrieztas sejas, es domāju, ar mīmiku pārgrieztas. Ja? Kaut gan tur jau kaut kāda kodiena jau nav tālu, ja? No arī tādām lietām. Kritieni, emocijas, asaras. Absolūta izjūtu gamma un vienlaikus tāda skaitās vispieklājīgākā spēle, vai ne? Kuru visā pasaulē tomēr tas ir sporta karalis, jā? Tas ir fenomens, bet tas ir skaisti. Tās emocijas ir skaisti, kaislība, tas, ka visu pasauli var pielipt pie televizora, lai sekotu bumbai. Ir vajadzīgas emocijas, ir vajadzīgi cilvēkiem arī tādas iespējas saliedēties un priecāties par kaut ko, par īstenībā vienkārši lietu, kur pieaugušs vīrieši dzenā bumbu.
Jā, un tāpat laikā šīs organizācijas vadītāji esot daudz ietekmīgāki nekā varbūt politisko sarunu partneri, jo nedodies tev izslēgs no FIFA, no futbola federācijas. Tev var izslēgt no NATO, par to vēl šeit diskutē, bet tikai ne no turienes. Jā, nu, Latvija nav tāda izteikta futbola valsts, bet valsts, kur futbols ir karalis, tad pilnīgi noteikti šķiet tur jebkuram politiķiem ir jebkurā dienakts laikā jāzina katra vietējā kluba sasnieguma un panākuma un vārds un līdz pat futbolista brālēna vārdam. Un ja es pat nebrīnos, ka Margaret Thatcher nevarēja noticēt, ka kādreiz sieviete varētu vadīt Lielbritāniju un viņa to pierādīt, tad nu, es nevaru iedomāties, ka sieviete varētu vadīt FIFA. Droši vien nē. Jā. Droši vien nē. Paukošanas federācija, biatlona, jā, bet futbola, tas laikam nenotiks, kamēr te bumbu dzenās. Bet nesaka, nekad nesakiet nekad, tieši jā. Tieši tā, jā. Varbūt šis ir tas brīdis, kad jūs ierakstījāt zvaigznēs. Nekad nesaki, nekad nesaki, nekad. Skaisti, dziesma, kur arī nekad līdz šim vēl tā nav... Spēlēt šeit, bet noteikti to ir pelnījusi, jo tā ir tāda kulta mūziķu apvienība, balošu pilnu pagalmi. Ar ko tā jums ir iekritusi? Man tā asociējas ar vienu no jau pieminētā festivāla Laba daba, tāda repertuāra, noteikti jauka, forša, fantastiska latviešu grupa un arī dziesmas nosaukums, kas ietver vārdu zirgs, kas arī ir kaut kas skaists un īpaši. Kompānijas konto būve piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Saimas deputāte un Eiropas lietu komisijas priekšsēdētāja Zanda Kalniņa Lukaševica. Nu, Eiropas lietu komisijas vadītājiem man būtu tāds jautājums. Vai jums ir zināms, kas ir pasaulē trīs valstis, kurā visvairāk lieto alkoholu. Sakritība tāda, ka šīs pasaules topa, atšķirībā no futbola, visi trīs ir no Eiropas. Kā vēlreiz lūdzu? Skandināvija noteikti ir ar savu pieredzi alkoholu lietošanā un joprojām savām problēmām. Līdz ar to varam lūkoties tajā virzienā un
Es pateikšu priekšā no šīm trijām valstīm divas spēlē tagad futbolu tajā čempionātā. Ir tālāk tikušas ceturtdaļa finālā. Tad tas droši vien drīzāk būs vīna patēriņš. Skandināvija atkrīt. Jā. Un Luksemburga atkrīt, jo tā ir otrajā vietā. Pirmajā un trešajā ir valstis, kas piedalās čempionātā. Viena spēlē ar Vāciju šodien, tūlīt pēc raidījuma, un viena izkrita, bet tajā spēlē Ronaldo. Labs vīns ir burvīga lieta, un droši vien tajās valstīs arī šodien plūdīs. Nu jā, man arī šķita, ka ir nu, tomēr Krievija un Amerika un Latvija, mēs tās parīgi šajā sporta veidā esam trenēti, bet nē, pirmajā vietā ir Portugāle, otrajā esot Luksemburga un trešajā Francija. Bet Latvija desmitniekā, es domāju, ka mēs tiktu. Kādu jūs novērojam? Es domāju, ka nē. Nav rezervas tādas. Nav rezervas, nav tās tradīcijas. Struktūra nav attīstīta. Jā, jā. Valstī varbūt vajag atbalstīt vairāk ar sporta skolām. Ar sporta skolām vai alkoholu. Jā. Nu, ir jau tā, ka ir tās ikdienas lietas par deputātiem, no tautiem it kā tomēr vidēji netik labi domā, bet tas ir arī diezgan netaisnīgi, jo varbūt tie 10% nu pilnīgi nejauši tikušie deputāti, kur arī varbūt sagandē šo priekšstatu par tiem, kuri ikdienā tik tiešām domā, dara, attīsta sevi un nes Latviju ārpus mūsu robežām. Es arī tā gribu domāt, un lielā mērā tā ir, un paldies, ka jūs to sakiet. Un... To teica jau Kissingers, ka 90% ir normāli politiķi, bet tie 10% vienkārši nojauc šo te priekšstatu par viņiem. Nu, tu tam ir arī saimā, bet ir labāk, ka to saka kāds cits, nevis paši deputāti. Nu jā. Darbs ir noteikti ļoti interesants un izaicinošs, un ir iespēja droši vien kādam tur arī pa vidām būtam nejēgam, bet vienlaiks ir arī ļoti liela atbildība darīt to darbu un iegūt darba līguma pagarinājumu. Darba līguma pagarinājumu. Tu atkal var iedot tas vēlētājs, kurš algo jūs, kurš jums maksā naudu, arī es esmu. Jā. Arī, viņu vidū. Arī jūs un ikviens klausītājs tieši te. Mm-hmm. Jums ir viegla, laimīga dzīve? Esat starā par to, kur šobrīd esat un apmierināt ar sevi un savu darbu? Ir kāda grāmata, kur sāks vārdiem dzīve ir grūta, bet vienlaikus man patīk noteikti man dzīve. Un es gūstu gandarījumu no dzīves, no saules, vasaras rītā, no darba, no komunikācijas ar kolēģiem, no sarunām ar draugiem, no labām grāmatām, no tikšanās ar izciliem cilvēkiem. Mm-hmm. Un tā ir viena no pievienotām vērtībām šajā darbā, kad ir iespēja pa vidu tā ikdienai laiku pa laikam satikt īpašus izcilus cilvēkus, īpašas personības. Un tā ir kā tāda pievienotā vērtība un motivācija, kad ir iespēja sarunai ar cilvēkiem, kas ir kaut ko daudz sasnieguši, kas ir kaut ko īpaši izdarījuši, vai Latvijā, vai citās valstīs. Mm-hmm. Un no viņiem vajag ļoti daudz mācīties. Un tādas sarunas reizēm ir veseli mēneša algas vērtas. Nu, es domāju, ka prasmi vadīt kaut kādu nozari, prasmi vadīt parlamentā kaut kādu frakciju vai partijas nodaļu un prasmi vadīt ģimeni, tad, ja viss šīs lietas tā sakrīt, tad jau cilvēks var justies harmoniski un tad visiem no tā ir labums. Jo, ja kādā no šīm pozīcijām cilvēkam neiet, viņš paliek īgnas, viņš paliek nenovīdīgs, dusmīgs tā kā tas grieķis, kurš iepriekšējā vakarā zaudēja futbolā. Tieši tā ir vajadzīgs balans, ir jāatrod laiks ģimenei, ir jāatrod laiks sarunai ar sevi, ir jāatrod laiks labai grāmatai, un tad var arī labi izdarīt to darbu. Jā, tā bija Zanda Kalniņa Lukaševica. Es atceros Liepājā, mans pirmais basketbola treneris bija ar šādu uzvārdu, Lukaševics. Es esmu... Nav jums nekāda no Liepājas? No Liepājas, nē, bet ja runājot par...